Sen biraz zor bir mesela şu yaz kral sene okulu Sparta, Sparta Avruç ne kalacağız yolu istersen Sparta için daha oradan atlattığımız kadar Patriks Lepsis, tā apdzīšana, kur tu vienā līgumā trīs pa iekšmalu, nu kā? Jā, bija sanāca tāds labs moments. Diezgan labi, pirmo reizi ziemas folkreisu mēģina, jo tā, kad es sāku folkreisā braukt, tad ziemas folkreisu nenotika vai nedēļ tā, ka nebija ziema vai bija Covid, vai kā savādāk, tāpēc pirmais posms un pagaidām diezgan labi iet. Ir kaut kāds plāniņš, ir kaut kāds braucējs, kuru tu baigi respektē un skaties viņu ātrumu jeb uz savu programmu? Tā baigi nē. Nu, tagad pārbaudīju, ka Starks ir ļoti ātrs braucienā labas cīņas sanāk. Un tā jau nu, vienkārši skatīsies, brauks.